Re, viss ēters ir te! Lielais mitrums Zemgalē šogad liek cīnīties ar kartupeļu ražas saglabāšanu. Sevišķi tiem zemniekiem, kuri nav laikus nomiglojuši laukus vai lietojuši mazāk efektīvus aizsardzības līdzekļus. Līdz ar kartupeļu lakstu puvi klāt nāk arī raizes par kaitēkļiem. Zemnieki gan vēl cer uz labu ražu un par zaudējumiem varēs spriest apmēram pēc mēneša. Kartupeļu audzētājiem Ilgvaram Krūmiņam kartupeļu lauki pleša 75 hektāru platībā, bet ražošanas vajadzībām līgumos ar piegādātājiem pāraudzībā ir 500 hektāriem. Viņš uzskata, kopumā raža būs laba, tomēr jārēķinās arī ar zaudējumiem. Lakstu puvē diezgan agresīvs gads šogad ir. Un otrs problēma šogad, kas ir stipri izteikti, ir kolorādā vabals bojājumi. Arī kvira! Vietās, kur lietoti mazāk vai vājāki augu aizsardzības līdzekļi, Kolorādo vaboļu ietekme ir lielāka. Tomēr vairāk audzētājs uztrauc liekais mitrums uz laukiem. Ja vabolis var nolasīt vai apmiglot, tad ūdens uzkrāšanās uz lauka veido lakstu puvi un samazina kartupeļu ražību. Vietās, kur ir vājāka augsnes irdināšanas sistēma un nesakopti grāvi, lauki pārplūst. Bija jau arī jūnijā, ka bija tie lielie lieti zemākās lauka vietās, vietām bija gulēja ūdens. Ja ūdens guļ kartupeļu vagās ilgāk par divām, trim dienām, tad tas stādījums ir neatgriezeniski pazaudēts. Mums gribētos, lai vismaz pusi bumbuļi būtu virs 50 mm. Nu, pašlaik tikai viens bumbuls virs 50. Šī ūdens savlādība laukos ir atšķirīga. Tad laukos, kurēs ir sablīvēti šie augstnes apakšējie slāņi, ir tā, ka tad ūdenim ir grūtāk iesūkties vai praktiski uz kaut kādu laiku tā iesūkšanas praktiski apstājās vispār. Un tas nozīmē to, ka tie lauki pārplūst uz to brīdi un protams, izspiež gaisu no augstnes, kas saknēm ļoti nepatīk un tā attīstība apstājās. Lai pielāgotos klimata pārmaiņām un to ietekmēja uz lauksaimniecības vidi, piemēram, lai kontrolētu mitruma daudzumu uz lauka, Zemgales plānošanas reģions šobrīd intensīvi strādā pie dažādiem inovatīviem vides projektu risinājumiem. Viens no aktuālākajiem ir Impetus. Šī projekta ietvaros Zemgalei tiks nodrošināts klimata pārmaiņu pielāgošanas plāns un tiks izstrādāta agrīnas plūdu paziņošanas sistēma visam reģionam, jo šī plūdu jautājums ir ļoti aktuāls Zemgalē. Paši lauksaimnieki šobrīd cer uz mazāku nokrišņu daudzumu septembrī, lai neveidojās dubļi un tehnikai ir vieglāk novākt gatavo ražu. Tad varēs arī saprast, cik lieli būs šā gada zaudējumi. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.